Latvijas hokejisti pasaules čempionātu beidzā ar spēli ar Zviedriju, beidzā ar zaudējumu 0-4, un diemžēl šī bezvārtu sērija turpinās, kas jau pārsniegusi 200 minūtes. Zaudējums laikam ir likumsakarīgs, un tur no tāda aspekta laikam pat nebūtu daudz ko matus plēst un pelnas kaisīt uz galvas. Jā, nu es domāju, šoreiz tiešām varētu teikt, ka Zviedri bija laikam vislabākā komanda, kas šogad spēlē pret mūsu čempionātā, man liekas, vismaz runājot par viņu sagatavotību spēlē, nu, teikšu atklāt, viņi bija labāki gan meistarības ziņā, gan arī, teiksim, laikam jau arī tīri fiziski, lai gan tas viss ir, viss, protams, saistās kopā. Bet tāpat laikā es negribētu teikt, ka Latvija nospēlēja slikti, nu, varbūt mums tās duras aizsirs neizdevās, bet es domāju, ka parādīja tomēr cienīgu sniegumu, ka mūsu puišos vismaz nebija tādas bailes vai vēl kaut kas, nu, spēlē kā mācēja, spēlē kā sanācijas. Nu jā, tādas nolemtības neapšaubējumi nebija. Kā tavuprāt, spēle iespēdēja tas, ka treneris mēģinot kaut kādā veidā sapurināt varbūt arī komandu, bija diezgan pamainījis maiņu virknējumus? Es domāju, patiesībā nekas slikts man no tā nebija. Man liekas, tiešām mazliet uz labu, bet bija tiešie šie maiņu virknējumi kaut kādas svaigas asins pēc šiem diviem it kā zaudējumiem. Nu, tāpat laikā tiešām ļoti žēl, ka neizdevās gūt vārds un mazliet to rezultātu tādu to spēli, it kā pēc rezultātu tādu saspringtāku radīt. Nu, tas 0-4 nav nekādā gadījumā sagrāve. Turklāt trīs vārti tika zaudēti, izmantojot vairākumu, kura izspēlē, protams, Zviedri ir, nu, man liekas, salīdzinoši ar tām komandām, kas redzētu, ir krietni soli priekšā visiem citiem. Jā, nu, pārējās komandas nebija, laikam, tik labas tiešām vairākumā. Šoreiz mēs redzējām, Zviedriem tas vairākums bija daudz labāks. Nu, tiešām uz tā meistarības līmeņa, kāds viņiem ir, viņi parādīja arī to, ka vairākumā viņi var ilgāk uzturēties mūsu zonā un radīt nopietnākas situācijas pie vārtiem. Labākā spēlētāja balvu dabūja Andersons. Ļoti lielā mērā droši vien pat šo savu, ne jau neteiksim, ka tādu varonīgo gājienu, bet pašaizliedzīgo gājienu, ka viņš izvilka jau burtiski vārtos ielidojušu ripu. Nu, varbūt... Tas iekrit acīs, es domāju. Varbūt tas iekrit acīs mums, bet, nu, nezinu, vai tas tik ļoti iekrist acīs trenerim, lai gan, protams, tas bija viens no tiem elementiem, kas lika trenerim izlemt par labu Andersonam, jo tiešām viņš spēlē pašaizliedzīgi, varbūt bija arī svaigāks nekā citi, ja redzējām vairākas reizes uzbrukumā, pieslēdzās un tur meiti pa vārtiem, tā kā, nu, droši vien jau, ka pelnīti. Varbūt tā bija arī viena no kļūdām, kam pa maz viņš tika izmantots iepriekšējās spēlēs. Nu, nezinu, varbūt arī bija viena no kļūdām, varbūt arī nebija, mēs to tagad nevaram pateikt, un būtībā jau mums vajadzēja vairāk to uzbrūkošo spēku, jo mēs tomēr nebijām guvuši arī šai spēlē, neguvām vārds, tā kā es domāju, viss tas, ko treneris arī noteikti pēc viņa ieskatiem bija uz labi un uz komandas kopējā bildes tādas, nu, labās spēles stiprināšana, nu, kā sanāca, tā sanāca īstenībā, man liekas, nu, patiesībā nebija tik traki. Nu jā, un beigās, nu, uz tāda galīga, minorīga toņa jau mēs nevaram nobeigt šo čempionātu, kaut kādas cerības stariņa nākotnē, neapšaubām. Pilnīgi noteikti kaut kāda cerības stariņa ir, daži jaunie spēlētāji tika iespēlēti, daži spēlētāji kļūst par līderiem tādā pagājušā spēlē, varbūt arī, nu, tā ir liela spēle ar Zviedriņu, tā ir liela pieredze visiem un arī Jučiram. Tā kā. Tagad atliek gaidīt nākamo pasaules čempionātu, pirms tam gan olimpisko kvalifikāciju, bet pasaules čempionātu, un tur sāks skaitīt, ka... Vēl jau ir Rīgas Dinamo sezona, kur puiši varēs pilnveidot savu meistarību, lai tiktu vēl tālāk tajā pasaules čempionātu. Es tādā ziņā domāju, ka lai beidzot pārtrauktu šo bezvārtu sēriju. Nu, jā, nu gan jau vārds vēl gūs Latvijas izlases.